Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Lai slavēts Jēzus Kristus! Mūži ir mūžos! Mīļa radījuma arī Latvijas klausītāji, esam ēterā. Raidījums meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi. Un kā vienmēr šī raidījuma laikā jūs mīļi aicināti zvanīt uz studiju un uzdot savus jautājumus. Zvanīt varat uz numuru 67969131 vai arī sūtiet īziņu uz numuru 26677272 vai arī rakstiet e-pastu uz studija@rml.lv. Priester Valdi, kā jums šis svētku laiks pagājis? Varbūt ir bijuši kaut kādi jautājumi? Ir pagājis un ir viens ļoti skaists jautājums. Labs cilvēks, es skatos, ka lūdzās un domā, un runa ir par Tēvs mūsu lūkšanu. Un tur ir tādi vārdi, svētīts, lai top tavs vārds. Un jautājums, kā tas var būt? Dieva vārds jau ir svēts, tad kā lūdzējs var vēl svētīt vai vēlēt, lai viņš būtu svēts. Un atbilde ir tāda skaista. Tāpēc, ka svētība Dievs jau no paša sākuma, kad viņš radīja pasauli, viņš svētīja un saka audziet, vairojieties. Un svētība tas nozīmē vēlēt dzīvību. Un tad, kad cilvēks lūdzās, ne jau viņš svēta Dievu, bet viņš atzīst Dievu kā dzīvības kungu, kā dzīvības avotu. Tā ir tāda slavēšana, atzīšana, ka Dievs ir dzīvības avots, no viņa nāk viss labais. Tas īsumā. Un bieži svētījos rakstas vecajā derībā izskan slavēts vai svētīts Baruch Adonai, lai slavēts Dievs vai slavēts kungs. Tas ir, nu, atzīst Dievu kā dzīvības valdnieku. Jā, skaisti. Nu, tad šo dzīvības tāda kungu kā dzīvības valdnieku, arī mēs gribam atzīt, viņu pielūgt, slavēt un dzīvot saskaņā ar viņu gribu. Tāpēc arī mēs svinējam šo svētkus, nu, ka ir parādījusies mūžīgās dzīvības kungs, mūžīgā dzīvība uz zemes, ir iemiesojies Dieva vārds. Un tagad pēc svētkiem no svētku galdiem piecēlušies, mēs varam iet un pildīt Dieva gribu. Jā. Kamēr mūsu klausītāji vēl domā savus jautājumus vai varbūt citīgi raksta vēl garus jautājumus, patreiz jau vēl neviens nav līdz mums nonācis. Mēs vēl nav jautājumu, tas nozīmē, ka klausītāji nav sagremojuši Ziemassvētku mielast kārums. Bet varbūt mēs varam parunāt par šo atskaites punktu, kas mums vakar bija, kas attiecas tālāk jau uz visām šīm šī gada dienām, lieldienu laiks, kā tiek rēķināts un pastāstīt, kā atgādināt klausītājiem, jo es saprotu, ka no vakar, nu, no vakar mēs vinējām trīs ķēniņu dienu un ka tas tā kā ir kā atskaites punkts visām pārējām svinamajām dienām šajā gadā. Vai tā tas ir? Jā, bet man nav kalendārs par rokai, tāpēc es neko pagaidām nepastāstīšu. Nu, tu līdz beidzās jau ar pirmdienas ir parastais liturģiskais laiks, vēl drusciņi, pēlna trešdienu, bet sanāk šogad vēl sanāk lieldienas. Un nu, tas man patīk, kad, tad, kad ir tas Alleluja, jau bija pavasars, silts, zied, viss un man liekas, tāds īsts. Šogad būs 17. aprīlī. Nu, tas ir diezgan jau saulēns, cerams, ka cerams, būs, jā. Jo tas, un pēc tam pats lieldienu laiks, viņš jau vēl turpinās un baznīcās dzied Alleluja, viss tādā augšām celšanās, kunga augšām celšanās noskaņā. Tāds, tā kā jauna dzīvība.
Jā. Mīļie klausītāji, mēs gaidām jūsu jautājumus, jo šis ir laiks priekš jums. Laiks, kad jūs varat rast atbildes uz saviem jautājumiem. Tātad atgādinu, ka jūs varat sūtīt īziņu uz numuru 26677272 vai rakstiet e-pastu uz studija@rml.lv vai arī zvaniet 67969131. Bet tagad lai skan dziesma Mazais Ziemassvētku bērns. Šai vakarā, kad kopā visi sanākam, svētku noskaņas jau mūsu sirdīs rosās. Tavējamies tālās mīļās atmiņās par bērnu, kas reiz visiem ļaudīm piedzimā. Zemes ļaužu sirdīs ielīst miers, un ar zvanu skaņām atnāk prieks. Nu ik viens var glābšā nu bez maksas gūt, caur bērnu, ka šai pasaulē reiz nācam. Mazais Ziemassvētku bērns, mazais Ziemassvētku bērns, saulē tu piedzīvi, lai mani glābtu. Lai caur krustā upuri man to tu es dzīvību un caur žēlastību jaunu dzīvi kūtum. Mazais Ziemassvētku bērns, mazais Ziemassvētku bērns, pasaulē tu piedzīvi. Ziemassvētku
Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Esam atpakaļ ēterā, un kamēr mēs bijām muzikālajā pauzē, mums bija arī divi klausītāju zvani, tā ka jautājumi mums jau ir ienākuši. Tad viens no jautājumiem zvanīja kāda klausītāja un interesējās, kas viņai būtu jādara šķiršanās procesā, kas tagad norit, jo viņa ir sarakstījusies Zaksā, visi dokumenti kārtoti ir Zaksā, bet nu, baznīcā ir bijušas tādas kā iesvētības. Es tā īsti nesaprotu sanāk tomēr, ka laulība ceremonija ir bijusi, vienkārši visi dokumenti ir formēti Zaksā. Nezinu situāciju. Kas ir, vai, ja ir laulības bijuši baznīcā, tad jāiet caur baznīcas tiesu, ja viss ir Zaksā, tad nezinu situāciju. Kas tās par iesvētībām baznīcā? Jā, grūti bija saprast, bet varbūt vienkārši varat pastāstīt, tad ja ir bijušas laulības, ja Dieva priekšā, tad cilvēki ir salaulājušies, tad kāds ir nākamais solis? Nu, ja laulība ir notikusi, tad laulība ir nešķirama. Vienīgais var meklēt kaut kādu, meklēt veselā caurumu, tas ir arī tā, bet ja gadījumā ir kaut kas neizpildīts, ir kaut kāda nosacījuma, kur nav izpildīta pie laulībām, tad var iet caur baznīcas tiesu. Tad jāgriežas baznīcas tiesā. Notiek dokumentu vākšana, liecību vākšana. Tad ir jāsūt kaut kāds e-pasts, e-pastā iesniegums vai kas, un uz kurieni, uz kādu adresi? Nezinu. To es nepateikšu. Tas, nu, visdrīzāk, tad lai viņi dodas pie savu pravestu. Vislabākais. Un pravestu norīkos tālāk. Tas jau arī pēc tam mēs skatāmies, nu, kurā diecēze. Tāpēc, ka nu, visās diecēzes atbildīgi par šīm lietām. Katrā diecēzē ir savs. Man gan šķiet, ka šī klausītāja ir ārzemēs, vismaz pēc zvanītāja numura man tā likās, ka viņa nav Latvijā. Tad tāpat jāatgriezt Latvijā un droši vien Latvijā jākārtot. Tad noteikti ir katols LV skatīties, kur ir baznīcas tiesas un zvanīt tiem, kas nodarbojas ar tām lietām, tiem priesteriem, kas kanoniķiem, kas ir no ar kanoniskajām tiesībām. Tad viņi pateiks tālāk, ko darīt. Jā, tad klausītāji, tad jūs varat meklēt internetā katolis.lv un cerams, ka tur atradīsiet informāciju, kas jūs interesē. Tur ir baznīcas tiesa, man liekas, bija norādīta. Ja ne katolī, tad arī Rēzekenas Aglonas diecēzē. Jā, paldies. Tad bija vēl kāda klausītāja, kura interesējās par šiem latīniskajiem dziedājumiem baznīcā. Tad gan Kirie, gan Sanktus, gan Agnus. Kāpēc dzied latīniski, nevis latviski? Vai ir noteiktas kaut kādas svētku dienas, kad ir obligāti jādzied latīniski, vai kā tas tiek noteikts? Jā, šie dziedājumi ir palikuši, un tos mēs arī tā kā dziedam, un tas ir, tas tāds ierasts tā ir, un tā notiek. To grūti pateikt par ieradumu, tas tu, te vairāk varētu teikt, ka nu, cenšas kaut ko, varbūt cilvēki mēģina kaut ko saglabāt, jā. Bet nav tāda noteikuma baznīcā, kad jābūt latīņu valodā un kad jābūt ir tautas valodā, tas nav tā. Jā, tas ir atkarīgs no muzikālā kalpojuma, kā tas cilvēks, kas organizē šo muzikālo kalpojumu, izvēlas kā dziedāt. Mēs nu, tā varētu no priestera arī, jā. Priesters varbūt kaut ko var noteikt.
Jā, paldies. Kāds klausītājs uzdot jautājumu šādu. Ko darīt, ja ir iespējas, ka manu dzīvesvietu kāds ir ar ļaunu skatu uzlūkojis? Daudzkārt tas nepatīkami ir sajūtams. Priesteris pasvētīt mājokli, izkvēpināt ar svētītu ūdeni, izslacīt, palūkties, lūkšana. Jā, paldies. Ko kungs Jēzus pie krusta mirstot gribēja pateikt ar vārdiem? Tēvs, piedod viņiem, jo viņi nezina, ko dara. Vai tie, kas grēko Jēzu zaimojot un izsmejot, nezina, ko viņi dara, bet ja nezina, tad arī negrēko? Nav tā, ka viņi nezina, ko viņi dara. Tad, tur jāpaskatās dziļāk. Viņi nezina, kas ir Jēzus. Viņi neapzinās to, ka viņi Dieva dēlu piesit krustā. To, ka viņi, kā romiešiem bija tāds, nu kā noziedznieks viņi, vai teiksim tos, kas sacēlās pret valdību, noziedznieks kāds lielāks, slepkavs, laupītājs, viņi piesit krustā, sit krusta, pie krusta. Un ko varēja nezināt tie romieši, nu, ko viņi darīja? Viņi varēja nezināt pirmkārt, ka Jēzus bija Dieva dēls, viņiem tāda apziņa nebija. Un otrs, viņi arī varēja nezināt, ka Jēzus īstenībā nav vainīgs kaut kādā smagā noziegumā. Pilāts pat saka, ka viņā neatrada nekādas vainas. Jā, Jēzus, viņi piesit nevainīgi cilvēki, piesit krustā. Mūsdienās tāpatās arī, cik Amerikā, teiksim, ir bijuši nāvsūdi, un pēc tam izmeklējot lietu, atrodot kaut kādas jaunas detaļas, izrādās beigās, ka tas cilvēks nav bijis vainīgs, vai viņš ir nosēdējis ieslodzījumā, pavadījis kaut kādus gadus desmit, ja, un atklājās, ka viņš īstenībā nav vainīgs. Tad tie, kas to cilvēku soda, viņi nezina līdz galam, ko viņi dar. Viņam liekas, ka viņi dar, nu, ka viņi soda noziedznieki, bet izrādās, ka viņi ir netaisnīgi sodījuši nevainīgi cilvēki. Nu jā, viņi jau ar pārliecību to dar. Jā. Tic tam, ka ir bijis vainīgs. Nu, ka viņi rīkojas pareizi. Bet arī nevienmēr ir tā, kad, teiksim, mēs sakām neapzināts grēks, jā, bet ir vēl viena lieta. Mēs varam neapzināts grēks labi, tas varbūt kaut kādā veidā varētu tā kā mazināt vainas, teiksim, to būtību vai to apstākli. Tas varētu mīkstināt vainas, mīkstinoši apstāklis, bet ir atkal ignorants, varbūt ignorants, kurā mēs esam vainīgi nolaidības dēļ. Nu, tas mūs no lielā mērā arī nezināšana mūs neattaisno, tā kā ir tādās kanoniskajās tiesībās ir arī likuma nezināšana neatbrīvo no atbildības. Jā, paldies. Kāds klausītājs jautā. Dieva mātes litānijā ir pa vidu dažādi torņi, derības šķirsts, vai pa vidu nav ielikti elki, ko pielūgt? Ir latīņu valodā, bija tas Janoa, Čēlī, ir, tas ir romiešiem bija. Viņi ir tie nav elki, tad tie ir nokristīti, tie pagāna elementi, viņi ir nokristīti. Un, kā saka, tāpatās, kā mēs svinām saulgriežu, ir romieši tāpat tās svinēja to, ka gaismas uzvar pār tumsu. Tad baznīca saka, pēc Konstantīna, imperātora Konstantīna laika jau svina
nevis gaismas uzvar pār tums, bet tā patiesā gaisma ir Kristus. Un tāpat tas arī ir litānijā. Ja pagānu, teiksim, sauc tur kaut kā debesu vārti, ja, tad patiesi debesu vārti ir Marija. Tā kā mēs te pielūdzām, tur nav nekāda elki. Vienkārši Marija ir pārāk par visiem tiem elkiem. Jā, paldies. Mums ir arī zvans studijā. Lūdzu. Slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos. Pareizi cīgu vecstīdzinību kādu ziemas svētkos. Un vārdu sakot, ko es gribu teikt, es esmu nākusi no Latgales, kur nodzīvo 51. dzīves gadus. Tur pieniņu draudze, pieniņu. Piedot, ka man tā balsts tāda. Priesteris Jānis Kiseļevskis nostrādā tajiem baznīcā visu savu mūžu. Nodzīvoja 72 gadus viņš. Un viņa saimniece bija viņa mamma. Viņš laikam bija polis. Un mana tēva draugs. Starp citu. Un vārdu sakot tā. Viņš, kad uzlika grēks uzē, nu to, nu kas jālūdzas. Gandarījums. Septiņas pātri uz Dievu svēto garu. Man bija 10 gadu, ka iesvētījos toreiz, un es ejot skolu lūdzos septiņas lūkšanas svēto garu. Un tā visu mūsu svētais gars ir jālūdz visiem, tad visi būs gudri un gudrākie. Visi lūdziet un lūksim svēto, mīļo svēto garu, kas visu piepilda. Netiek pieminēts, es tā klausos, un tā būs gudrība lielāka visiem. Un nevajadzies daudz... Ak, Dievs, žēlīgais, svētais Dievs, svētais gars, lai visus mūs apgaismo šī jaunajā gadā veselību, mīlestību, sacicību, sadarību, un lai viss notiek. Paldies ar Dievu, mīļi ar Dievu, paldies. Paldies. Paldies jums. Jā, nu jālūdzās uz svēto gadu, bet tad, kad mēs lūdzamies uz... Vissvētāko trīsvienību mēs jau nelūdzam atsevišķu tēvu, atsevišķu dēlu un atsevišķu svēto garu. Mēs lūdzamies uz svēto trīsvienību. Tā kā šobrīd jautājumi vairāk nav, tad aicinu klausītāji, mums vēl ir atvēlēts laiks šovakar šeit. Lūdzu, sūtiet savus jautājumus uz numuru 26677272 vai rakstiet e-pastu uz studija@rml.lv vai arī zvaniet, tā kā daži klausītāji mums to jau ir darījuši, uz numuru 67969131. Bet tagad, lai skan dziesma, maigi skaniet torņa zvani. Maigāk skaniet torņo zvani, vēstot lielo brīnumu. Netraucējiet ļaužu čalas, svētsvinīgo klusumu. Šurp no debes gaismas ārē, Kristus bērns ir atnācis, un mums ziemas svētku balvas zemes ļaudīm atnēsīs. Ziemas svētku baltās veltēs, vai tu ilgojies sev būt? Celties pāri zemes ēnā, Kristus bērnam līdzīgs kļūt. Kristus bērnam līdzīgs kļūt. Simeties ceļos, dvēj
mēslē brīnums raisīsies. Tam, kurš ilgās viņu meklēs, mīlestība atklāsies. Svētā nakts lies dziļu mieru, tavā skumjā dvēselē. Sirds, kas Kristu atradusi, gavilēs šai pasaulē. Gavilēs šai pasaulē. Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā. Klausītāji tomēr uzdod jautājumus. Un jautājums ir šāds. Par svēto krustu. Ko tas nozīmē? Ar svēto krustu viss ir pateikts. Kā to saprast? No kurienes tas teksts ir ņemts? Es sapratu, ka priesteris ir atbildējis klausītājai, kādreiz ir teicis šādu teikumu, un viņai vienalga, tā kā laikam tas skaidrums līdz galam nav saprotams. Ar svēto krustu viss ir pateikts? Jā.
Nu, viņa minēja, ka, piemēram, pirms lūkšanas mēs pārkrustamies, apzīmējam sevi ar krusta zīmi. Ko mēs ar to pasakām? Mēs pasakām savu piederību Kristum. Tā ir arī lūkšana, apzīmēt trīsvienībai. Mēs jau krustu metam, kā saka, apzīmējam sev ar krustu Tēvu un Dēlu un Svētā Gara vārdā. Tas ir trīsvienības vārdā. Un krusts ir arī nu, kā pestīšanas zīme mums. Piederība Kristum. Vai ar to mēs nu, kaut kādā veidā sevi arī tā kā cenšamies aizsargāt? Tad, kad mēs metam, nu, apzīmējam sevi ar krūzu zīmu, nu, mēs arī mēs atdodam sevi Dievu rokā. Nu, tādā veidā mēs ļaujam, lai Dievs mūs sargā. Ne jau mēs sevi aizsargājam. Nu, grūti saprast, ko cilvēks, varbūt arī, ko tas priesteris bija domājis. Ar krustu viss ir pateikts. Nu, tas tā. Tu var iztirzāt krusta zīmi. Jēzus par krustu runā. Ja. Kas neņem savu krustu un neseko, man nevar būt mans māceklis. Krusts arī nozīmē sekošanu Jēzum, dzīvošanu saskaņā ar evaņģēliju, dzīvojot saskaņā ar viņa vārdiem, ar viņa mācību. Tas arī ir krusts. Sekot Jēzum. Jā, paldies. Varbūt klausītāji, ja jums vēl ir kaut kāds vairāk skaidrojums vai detalizētāk šīs jautājumas, lai būtu iztirzās, tad uzrakstiet, pajautājiet, lai varam atbildēt. Tā, kāds klausītājs jautā, ja mani 13 gadu vecumā hipnotizēja, vai to mani grēksūdzē tagad ir jāizsūc, vai tā ir mana vaina? Nu, cik tas ir apzināts, arī tā hipnoze, nu, cik tas grēks, nu, bīstam ir hipnoze, vismaz, teiksim, mums bija tāda psiholoģija, pasniedza mums tādu pastorālo psiholoģiju, nu, un viņi liecināja par to, kad ir hipnoze, varbūt bīstam, ka cilvēks ied hipnozē, viņš var neiziet no tās hipnozes nekad tāds, kāds viņš bija pirms tam. Var gadīties arī tā problēmas. Varbūt, bet cik mums šobrīd ir nelielas problēmas ar sakariem. Priester Valde, jūs dzirdat, parunājiet tagad? Mums uz brīdi... Jā, es visu laiku dzirdu. Jā, mums uz brīdi bija tā kā atslēdzies, bija kaut kas ar sakariem. Varbūt tad atkārtu. Jā. Tad... Es nezinu, ko jūs dzirdējāt, bet es runāju par to, ka nu, hipnoze var būt bīstam, kad no tās hipnozes var nekad neiziet līdz galam. Cilvēks var neatgriezties tādā stāvokļa, kādā viņš ir bijis pirms tam. Un ja nu, kāds iet pie grēksūdzumē, nu, cik tā vaina ir nepilngadīgam neapzinoties, to varam izsūdzēt, protams, un... Noliekam Dievu priekšā un tālāk paļaujamies uz Dievu žālsirdību. Jā, paldies. Kāds klausītājs jautā, Lūkasa evaņģēlijā ir rakstīts, ka Jēzum lūdzot Dievu sviedri tecēja kā asins lāses. Kurš tad īsti bija tas liecinieks, kas to redzēja, ja viņa mācekļi visi bija aizmiguši? Bija līdzīgs jautājums jau par to, kā mācekļi vai evaņģēlists varēja zināt, ko Jēzus lūdzās Ģetsemanes dārzā, jo viņi tur gulēja. Tas ir tieši tāds pats jautājums.
Nezinām, kas to redzēja, kas bija liecinieks, kā viņi to varēja. Jēzus varēja arī pēc augšām celšanās izstāstīt, jo evaņģēlija ir sarakstīta tāpat ilgus, nu, gadus, tur vairāk gadu desmitu. Ja, teiksim, Jēzus mir 37. gadā, Marka evaņģēlijas ir 50. gadi, Lūkas vēl drusciņi vēlāk, Matejs. Tā kā tās liecības varēja savākties stāsti laika gaitā. Tie nav vēsturiski dokumenti, arī mums jāatcerās, tas jāņem vērā, ka neviens, vienīgi Lūkas centās tur, nu, Lūkas centās ļoti tā detalizēt un chronoloģiski vēsturiski ar visiem tiem valdniekiem tos laiks norādīt, bet jebkurā gadījumā tās nav mūsdienu kronikas. Vēl jau projām arī biblisti īsti nezinu par tiem avotiem, ir hipotēzes par to avotu kū vai kurš no kur ir ņēmis, kurš evaņģēlists no kur, jo, teiksim, Marks bija ar Pēteru, Lūkas bija ar Pāvilu, tā kā kurš no viņiem, kuram varēja ko izstāstīt, mēs nezinām līdz galam. Paldies, priesteri Valdi. Tā kā šovakar vairāk jautājumu mums nav iesūtīti, nav arī vairāk klausītāju zvanus, un zvanu un pulkstenis ir jau bez 14 minūtēm 9 vakarā. Es domāju, ka mēs šovakar varam arī raidījumu beigt. Mīļie klausītāji, jūs varat nedēļas laikā jau sūtīt šos jautājumus, uzdot savus jautājumus priesterim Valdim, un tad nākošu piekdienu mēs atkal tiksimies šeit ēterā, un kopīgi radīsim atbildes uz tiem. Priesteri Valdi, varbūt jums ir kāda svētība klausītājiem jaunajā gadā? Šis ir pirmais. Svētība, Ārona, svētība. Es domāju, ka visi jau ir saņēmuši, kas piedalījušies, ir Dievmātes svētkos 1. Janvārī. Tā kā, varbūt vēlējums klausītājiem? Nu, vēlējums, lai piepildās mūsu dzīvē tā Ārona svētība, kas ir, nu, Ārona svētība. Mums ir kaut kas vairāk, mums tā Dieva, trīsvienīgā Dieva svētība, ko mēs dzirdējām 1. Janvārī piedaloties svētajā misē. Un lai Dievs vērt mūsu pa pestīšanas ceļu. Āmen. Mīļie klausītāji, ar jums šovakar kopā bijām mēs. Es Rita. Priesteris Valdis. Lai jums visiem svētīgs šis vakars un laimīgs jaunais gads. Paldies, ka jūs esat kopā ar Radio Marija, un ceru, ka mēs būsim kopā ar jums visu šo gadu. Ar Dievu! Ir labi, ja cilvēkiem ir jautājumi. Nav labi tad, ja nemeklējam atbildes. Meklē atbildes kopā ar priesteri Valdi piektdienās 8:00 vakarā.